ja skatās olimpiskās spēles, nu, tur tiešām jau ir 50-50 un grūti kaut ko iedomāties vēl līdztiesīgāku. Bet droši vien atsevišķos sporta veidos tas ir tā ļoti izjūtams. Un startautiskā sabiedrībā par to runā daudz vairāk, pie mums tā ne. Piemēram, tas pats futbols, jā, vai basketbols. Kad, nu, teiksim, ja meitenīte grib trenēties futbolā, viņai nevienmēr būs tādas iespējas. Bet es piekrīstu tam, ka manā skatījumā nav visi sporta veidi tādi, piemēram, sievietei. Nu, piemērot visām sievietēm, teiksim tā. Varbūt ir kaut kādi, teiksim, nu, kur jā, ļoti mazs skaits sieviešu pasaulē, kuras ar to grib nodarboties, un tas ir ļoti apsveicami. Bet, teiksim, olimpiskajās spēlēs iekļaut tādu sporta veidu, kurā, nu, ir tik mazs dalībnieču skaits tikai tāpēc, lai tur būtu sieviešu šī pārstāvniecība. Nu, tas ir tā mazliet jocīgi, un atkal man liekas varbūt netik taisnīgi pret citu sporta veidu sportistēm. Bet, teiksim, olimpiskajā komitejā darboties ar izpildu komitejā, arī pašā sākumā bija tā, ka es atnāku un it kā, jā, visas jāmas ir sportistu pārstāvis, un visi ir tik laipni un dzolīdi. Bet atrodoties telpā ar 97% vīriešu, pie tam, kur ir divreiz, varbūt pat trīsreiz par tevi vecāki, baili muti attaisīt. Nu, vienkārši, nu tā ir. Nu, tu esi apspiesti tikai tā fakta pēc, ka tu esi tādā mazākumā. Tikai un vienīgi, nevis tāpēc, ka tur tevi neviens negribētu klausīties vai tev būtu kaut kādi muļķīgi argumenti. Nē, vienkārši tāpēc, ka nu, tā telpa ir tāda un gaisotne ir tieši tāda. Man gribētos novēlēt meitenēm un sievietēm tādus labus trenerus, kas viņus pavada ceļā, nelaužot viņu sievišķību. Tie ir tieši otrādi, caur to viņas trenējot un audzinot un motivējot darboties. Arī caur sievišķību un man liekas, katrai meitenei un sievietei esot sportā, tā sievišķība kaut kādā mērā, nu, mazinās, jo tas sacensību gars un treniņi un spēks, un tas tomēr velk uz to vīrišķo, bet sievietei piešķiļot tādu viņas patieso dabu arī sportā, tas, man liekas, dod lielu spēku arī un spēju sasniegt augstus rezultātus arī caur sievišķību sportā.